Pirms 5 gadiem, kad viņas Nacionālais teātris svinēja 100 gadi, Baiba Indriksone kāpa uz skatuves kā vecākā teātra aktrise un ļoti lepojās ar šo godu. Daži saka, tu jau tā kā teātra enciklopēdija, bet nu vienkārši man, es esmu tos daudzos gadus redzējuši, kā ienāk bērni pilnīgi teātri, jauniņi, un kāpēc tam viņi saka, sirmot. Dzimusi 1932. Gada janvārī, tieši 20 gadu vecumā viņa ienāca Nacionālajā teātrī un nospēlējusi tā skatuves 70 gadus. Āņa Ķiršu dārzā, Zelmiņa Indrānos un Marija Liliomā, māte izrādē māte un dēls. Es nenospēlēju daudz tās lomas, ko būtu, kam es tiku it kā gatavot, ka naivā, lieliskā varona, mīlētāja. Nu, man tā vietā bija visādas aņšķiškas un kaķiņkas un dašiņkas, ja, un tas lielo klasiku disko nenospēlēju. Bet, nu, katram ir savs liktenis. Vitalitāte tas ir pilnīgi visur. Es viņu atceros no savas jaunības tādā izrādē, kā krīt klaudzot durvis ļoti spilgti. Tad es atceros, ar kādu vitalitāti viņa, protams, jau tādā 80, man liekas, 5 gadu jubileja. Tā bija vai kaut kas tam līdzīgs, ka viņa nāca un teica, es gribu vēl nospēlēt. No Baibas staro ļoti liels siltums. Un aktieri, kur izstaro siltumu, publikā tiek ļoti labi ieredzēti un iemīļoti. Tu sevi nobeigsi! Tas mani neinteresē. Tu pieņemsies mārciņu pēc mārciņas. Ei, tu ellei! Tomēr viņa mēdza smiet, ka savam teātrim bijusi mazliet neusticīga. Spēlējusi arī uz citu teātru skatuvēm un īpaši spilgta un tautā iemīļota bija kīno lomās. Māmi! Tava bijusi vēdekla! Un tas ir mans vīrs Viktors un mana meita Lāsma! Viņas mūža lielā mīlestība bija vīrs, kinorežisors Aleksandrs Leimanis, bet lielākais lepnums un prieks viņas ģimene. Es palieku savos bērnos, mazbērnos. Es esmu daudz laiku viņiem ziedojusi, un es nenožēloju. Varbūt es kaut ko sev atraudu no saviem darbiem, bet es visu kaut kā toreiz paspēju. Priekš manis viņa ir kā tāds piemērs, kā līdz sirmē, nu, līdz daudz gadiem nepalikt nīgram, nepalikt neapmierinātam, kritiskam pret pasauli. Bet viņa vienmēr bija ļoti atvērta pret visiem cilvēkiem. Nāve ja. Ir briesmīgi tikai tuviniekiem. Pats tu savu nāvi neredzi, jo kā piedzimi nemirstīgs, tā to ir jāiziesi. Nemirstīgs. Atvadīšanās no aktrises notiks pirmdien 20. maijā Nacionālā teātra Baltijā zālē.